Daugavpils pilsētas domas sēdē deputāti vienbalsīgi apstiprinājuši pilsētas budžetu 2014. Gadam. Lūdzu, kolēģi, lūdzu, balsu, kas par paldies, pret nauc, atšos nauc, lēmums pieņem. Daugavpils pilsētē, tāpat kā citām pašvaldībām, šīs budžets jau ir eiro valūtā. Tas sastāda 75 400 000 eiro, pamatbudžets 73 200 000 eiro, kas ir par 1 300 000 vairākā iepriekšējā gadā. Jaunais budžets ļaus paplašināt sociālo atvieglojumu klāstu pilsētniekiem. Viena no finansiāli ietilpīgākajām tā ir mūsu skolēnu bezmaksas ēdināšana, ko sākot ar šo gadu, 2014. Gada 1. septembrī, kura sasniegs jau 8. klasi, un šiem mērķiem mēs esam paredzējuši gan 390 000 eiro. Tāpat ir piešķirti līdzekļi, lai mūsu pensionāri nokļūstot slimnīcā jau 4 dienas saņemtu no pašvaldības puses apmaksātu līdzmaksājumu, un arī piešķirti mums ir pilnīgi tāda maza programma, teiksim, jā, mēs maksāsim stipendijas ārstiem rezidentiem, kas strādā šeit mūsu Daugavpils pilsētas slimnīcā tādā veidā. Nu, ceram piesaistīt arī jaunos speciālistus. Šajā budžetā ieplānot līdzekļi tehniskās dokumentācijas izstrādē, lai pilsēta veiksmīgi varētu startēt ar infrastruktūras projektiem Eiropas Savienības jaunajā plānošanas periodā. Daugavas labā krasta projekta, labie kārtošana izstrādē Stropu ezera, promenādes iekārtošana, bērnu laukumi un atpūtas zonu jauna ierīkošana. Tas liecina par to, ka finansējums mums ir, bet atsevišķi uzmanību gribas pievērst tām jaunajām programām, kas ir parādījušies nākošā gada budžetā. Dažādi lieli infrastruktūras projekti, kas tiks uzsākti un turpināti šogad, gan arī, kas saistīti ar biznesa, infrastruktūras attīstību, jā, industriālām zonām, turisma attīstības jautājumiem un arī kultūras pasākumu finansēšanai, jā, jo mums šis gads diezgan ievērums, ka būs arī dažādi starptautiskie un Baltijas valstu kultūras festivāli pasākumi, pieņemsim, kā Gaudeamus tās liels, jā, līdz ar to mums arī jāpiedalās atbalstam šādu pasākumu finansēšanas jautājumam. Domes deputāti kā nākamo prioritāti izvirzījuši jautājumu par pirmskolas pedagogu atalgojumu palielināšanu. Mēs skatāmies uz to, kā palielināt darba algas pirmskolu iestādē strādājošiem. Jā, šī gada budžetā tas vēl nav, bet budžeta finansējums izskatās stabils un varam diezgan droši prognozēt arī papildus ienākumus. Un šo papildus ienākumu šajā realizācijā darba algas palielināšana tiem strādājošiem, kas saņem nedaudz vairāk par minimālo, tā būs pašvaldības galvenā prioritāte. Šogad kā nevienu citu gadu finansējums palielināts pašvaldības policijai. Ja aizvadītā gada nogalē pašvaldības policija izveidoja papildus patruļas grupu ar mērķi nodrošināt pilsētā kārtību. Arī šajā gadā jaunā patruļa turpinās iesākto darbu.